Giljotīna, dāmas un kungi, epizode numero Svesnāt. Do. Mēs esam atpakaļ. Toms Didriksons, Rihards Zēles. Runāsim par MMA. Jums par godu. Un kā jau vienmēr pateicības Olibet sporta bāriem, kas ļauj mums okupēt šo lielisko cigāru telpu, ko arī jūs jums ir pilngadība. Tas ir 18 gadiņu un vairāk. Varat apmeklēt, jebkurā praktiski dienas laikā. Mums. Ja izrādās, tu var nākt, jebkurš, ko es nezināju. Man šis ir kaut kāds VIP ekskluzīvs spots, bet izrādās, nē. Tāpēc nē, te var nākt, droši nākat. Pastīties, kā te ir, jo man liekas, ka Olibet sporta bāri pat abstrahējoties no tā, ka viņi sadarbībā ar viņiem mēs šo veidojam un viņi kaina sponsorē to visu, viņiem ir vieni no kvalitīvākiem sporta bāriem, jo gan Jā. Tehnoloģiski labi nodrošināt, gan vienmēr ir laba auza izvēle bārā, ir normāli dzērieni, ir kaut ko arī pat ēst var, neesmu pats baigi pārbaudījis, bet var. Es pieši pēc tā, kas vienāc iekšā man nebija pretīga, ar to jau vien arī jāsāk, nav piepīpēts, yep. Nebija tāda pretīga sajūta, kāds tur iejo tādēļ. Mm. Nu tā kā paldies, bet nu daudz ne par to, vairāk par UFC. Mm-hmm. Šoreiz mēs taisam epizodi, kas būs pirms cīņas, apskats un pareģojumi. Fokusēsimies uz UFC 2-4-0, kas notiks Edmontonā, Kanādā. Events varbūt nav no tiem jaudīgākajiem, tīpaši priekš pay-per-view, bet nu, mums kā cīņu faniem tas nav svarīgi. Tas nav svarīgi, tas ir jāapskatu. Un... Bieži vien interesantāks cīņas pat ir šādos tādos turnīros, kas zem radara nedaudz lido. Nu jā, tāpēc, ka tu... nenorakstīsim uzreiz. Jo man vienmēr ir mazliet patikušas cīņas, kur varbūt necīnās tā pasaules pirmās dūres, tā teikt, jo tās cīņas vienmēr ir... Tas pliekans bieži vien sanāk. Nu, ne pliekans. Stale. Jā, pārāk taktiskas, pārāk tādas aprēķinātas, bet tās, kas ir tās zemāka līmeņa cīņas, viņas bieži vien ir ļoti wild. Un... Kā kuram? Viņas tāpat ir interesants, ja tu saproti viss, kas notiek, zin kā viņi tur viens ar otru šahu spēlē, mēģina atkost. Bet es saprotu, jā, es saprotu, ko tu saki. Nu, kažuālam, tu kaut ko interesantu es redzēju prelimos šīm eventam. Viena cīņa man izlēca prelimos ārā, tas bija Eriks Kochs. Viņš jau ļoti sen cīnās jau no WEC laikiem, kas bija pirms UFC, kur vieglies var cīnījās. Pirms UFC viņas parakstīja un tā kā pārnes visus pie sevis. Un nemaldos, viņš diezgan liels, vai pat nav. Viņš ir underdogs, manuprāt. Un diezgan all around labs cīkstons, strikings labs, grapplings labs. Viņš baigi ilgi neesmu redzējis cīnoties patiesībā. Bet jā, es gribu redzēt, kā viņš ir atgriezies tagad. Nu, vienmēr sakot, ja viņš ir underdogs, tad tā ir likuma, ko ir vērts. Var pamēnāt. Paskatīties, jā. Jā, viennozīmīgi. Actionam, kāpēc ne. Viennozīmīgi. Bet labi, mēs principā fokusēsimies uz main kārdu, kur ir īstie dūži. Un sāksim loģiski no apakšs. Marks Andre Barrio, kanādiešu cīkstons, 11-2 pret Krištofu Jotko vai Jotko. Šis ir labs jautājums. Jotko. Varat komentāros padiskutēt par poli, kuram arī bilans nav tā peļamākā, 24, vidējā svara cīņa. Diezgan daudz cīņas UFC. Jā, viņam ir 11 Jotko vai Jotko, to mēs izdomāsim, bet viņam ir 11 UFC cīņas. Bet Barrio būs otrā tikai. Otrā, pirmo viņš zaudē ar vienbalsīgu lēmumu pret Andrew Sanchez, 4. maijā cīņa bija, kas arī nav sen. Nav sen, jā, man šķita, ka viņš to cīņu, nocīnies sliktāk patiesībā, kā viņš nocīnies, man šķita, ka Sanchez viņu tā kā izgraplos vairāk, tā teikt, izmazgās grīdi ar viņu, bet viņš cienīgi turējās pretī. Un jāpiemēr, ka Jotko grapplings ir sliktāks kā Sančezam. Tādēļ Jotko ir favorīts šajā cīņā, bet es domāju, ka viņam neies tik viegli, jo viņš viens no tiem cīksoņiem, kas tā kā, negrib tā teikt, bet viņš tā kā lūst cīņas gaitā. Jotko? Viņš izlaiž kādu sitienu, viņš tā kā iepriekšējās cīņās rādīs to, ka viņš tā kā padodās nedaudz. Viņš ir labāks par Barrio, es uzskatu, bet, es nebrīnos, viņš zaudēs to cīņu. Ja man būtu jāuzliek naudu, es uzlieku uz pretinieku. Nu, ja pastāsts uz koeficientiem, tad Barrio ir 2,41, 2,41 un Jotko ir 1,58. Un arī viņš ir pēdējās 4 cīņas, 1,3 tikai, nu, un uzvarējis. Jā. Jo ar Barrio ir tā, viņš ir tāds, kurš iekož savā mouthpīsā kapā un vienkārši iet spriekš. Viņi grūti piebeigt, ir tā teikt. Nu, man ir pierakstīts pie viņa stiprajām pusēm, ka viņš ir tāds
zaļumbals īpašais, viņam ir tas tiek, nu, viņam tie gājieni ir tāds zaļumbals īpašie, un viņš baigi daudz dabulegus tais. Viņš baigi daudz iet dabulegos, un pēc tam uz grīdas to mēģina. Man tas šķiet, ka Jotko drīzāk piekopas varbūt dabulegus pret viņu, bet es nezinu, vai viņam tas izdosies. Es nezinu, man šķiet, ka ir liels potenciāls, ka Jotko izlaiž kādu sitienu un nokrīt. Man tā šķiet. Nu, Jotko vēl tīra savu spiedienu. Atšķirībā no Barrio, kam es, nu, skatoties kaut kādus iepriekšējos ierakstus, tām dažām cīņām, kas ir pieejams, viņa, Jotko liekas, ka viņam ir bišķi plašāks tas arsenāls, jo viņš arī, viņš arī ar kājām sit, viņš... To es jau teicu to no paša sākuma, viņš ir labāks, viņam labāks strikings, pat grapplings, bet kaut kas vienkārši man sēž uz pleca un saka, ka viņš ļoti iespējams zaudē šo cīņu. Nevienmēr uzvar, tā teikt, tā skilotākais cīkstams pareizi. Nu labi, tā pirmā cīņa vakarā, otrā cīņa Olivers Aubins Mercier 11-4 bilance pret Armanu Tsarukyanu. Tsarukyans ir viņam? Armēns, jā, Tsarukyans. Šo cīņas īstenībā ļoti grib redzēt. Tsarukyanam otrā cīņa tā būs. Vieglās var cīņa. Jā, viņš nu pat debitēja Maskavā. Vai kur? Mēs esam Pēterburgā bija Maskavā pēdējais. No galvas, neatceros, viņam šie ir otrā cīņa. Jā, viņš zaudēja pēc Islam Mahačevā viņš cīnījās. Jā. Kas ir reāls, nu, drīzumā jau būs lightweight pretendents, es domāju. Nu, viņš tā jaudīgi iet uz priekšu rankingos. Un viņš godam nocīnījās visiem par izbrīnu. Viņš tā kā, viņam tur tāda laba grappling exchange bija. Viņa tur, nu, viņa viss cīņa bija viņiem cīnoties, grapplojot. Viņš godam nocīnījās, es biju ļoti tā teikt pārsteigts par viņu. Es viņu tā ļoti nezināju, nebija baigi redzējis, bet viņš parādīja, ka viņš ir legit cīkstons. Un arī viņš ir favorīts šajā cīņā, bet... Diezgan pamatīgs, 1,62. Jā, viņš ir diezgan pamatīgs favorīts, bet es nezinu, vai viņš varēs nākamajā cīņā parādīt to pašu, ko viņš parādīja pirmajā. Jo viņš ir labāks par Mercier, manuprāt, jebkur, gan strikingā, gan parterī. Nu, Mercier parterī ir labs. Viņš ir labs, viņš bet nu, Ceru Kjāns, manuprāt, ir labāks. Ben Askrena tīpas. Viņš ir Žorsen pientrenējās. Nu jā. Traistārā, tāpēc, nu, var tur vilkt paralēles kaut kādas, bet Ceru Kjāns, jā, Ceru Kjāns is the bet, bet... Jo, nu, Mercier, pirmkārt, shoutouts, viņš ir fellow podcaster. Mm. Jo viņam ir Le Canadian Gangster podcast. Jā, viņam niknējums ir Canadian Gangster. Jā, nu, vot, viņam ir tāda pašnosaukuma podcasts. Un, nu, 8 no 11 uzvarām. Viņš zaudēs pēdējās divas, nemaldos. Jā, tā varētu būt. Un 8 no 11 uzvarām ir ar submission viņam pēc būtības. Un arī ar Naked ir tā kā viņa go-to moves. Labi, es nezinu, tu redzēji cīņu Ceru Kjānam pret Mahačevu? Es redzēju varbūt visā tajā... bildē kopā es viņu... Un viņš ir diezgan skrapī. Es neredzu, ka viņu submito Mercier. Bet... Nu jā, viņš ir... Nu... Bet Mercieram atkal, zin kā, skaties no otras puses, viņam es uzskatu, ka viņam muguri pie sienas ir piespiesa savā ziņā. Viņam divi zaudējumi pēc kāds ir... Es domāju, ka jā, jo... Nu, viņš nav tas lielākais tur action-packed cīkstons. Ne? Es... Ja viņš zaudē 3 pēc kārtas, neizslēdz iespēju, ka viņš var palikt bez darba UFC. Bet kaut gan es nezinu, kā tiekšā politika darbojas. Viņš no laba džimera, viņš ir draugos George St. Pierre, tas arī spēlē faktoru, ka viņš var palikt ilgāk. Bet Ceru Kjāns viennozīmīgi ir favorīts. Un, jā. Nu, Ceru Kjāns, skatoties uz Ceru Kjānu, var redzēt nu, tādas Khabiba atblāzmas mazliet. Nu, vismaz uz grīdas, kā viņš arī kontrolē tos. To, nu, pirmkārt, viņi ir grūti dabūt viņu pašu piespiest pie grīdas. Nu, to mēs redzējām par Mahačevu. Un viņš arī ļoti labi citus, kad noliek uz parterī, tad viņš arī tur viņus viņš paslāk. Ir labs viennozīmīgi. Bet man es nezinu, kāpēc, kas man noteikti, man kaut kā uz underdogiem laikam vēl vairāk, bet es neizslēdzu iespēju, ka Merciers nošokēs atkal un kaut ko izdarīs. Pagājušajā nedēļā, aizpagājušajā nedēļā bija Ismails Naurdievs cīnījās tāds cīkstons. Tu jau lielies pirms tam, kad vēl mums vajadzēja šo taisīt pirms iepriekšējā Fight Night, jo tad tu būtu ļoti nospīdējis. Bet... Iepriekšējā, nu, tagad jā, tev ir visi ļoti daudz, iepriekšējā ļoti daudz, kas izgāja no underdogiem. Iepriekšējais bija labs events betoriem, tiem cilvēkiem patīk likt likums, jo ļoti daudz melnēs zirdziņi izgāja. Un. Manuprāt, jā, bet... bija diezgan neadekvāti. Mēs vēl varēsim pieskarties mazliet. Bet uz Mercier var uzlikt. Man šobrīd, es varu atzīmēt tās pāris underdogs, kas man interesē, un Mercier ir viens no tiem. Jo 2,91 ir pieteikami liels. Jā, un jāņem vairāk, ka Ceru Kjānam otrā cīņa, ka UFC. Jā, vēl tieši tas man. Es to nepabeidzu teikt par to Naurdievu. Viņš arī debitē UFC. Viņš arī All-Stars kādreiz trenējās. Viņš ir tāds nedaudz zināms. Viņš vinnēja pirmo cīņu UFC diezgan tā pārliecinoši. Tāds mass hypes ap viņu jau uzradās. Viņam redz, kur iepriekšā cīņā iedeva, tā ka, nu, ņemam pretinieku, tā teikt, tāda unknown plan, bet viņš zaudē decision.
vienkārši izgrindoja viņu visu jaunas neperdzēs. Un tas pats var būt, manuprāt, ar ceru, ka jā, viņam arī 22 gada tikai otrā cīņa. Es neizslēdzu, ka Merciers var uzvarēt šo cīņu. Nu, vot, tā, jo man, es esmu tādā ziņā arī bājest mazliet uz to nepieredzējušajiem cīkstoņiem UFC, jo kaut kā, pat ja tu to pirmajā atnāci un nošokēt, tev, nu, kaut kā prasās tās 5 cīņas, zaudēja, tā pilnīgi tev. Viņš zaudēja pirmo cīņu, bet nu, viņš tos akcijas pacēla ar to cīņu. Bet es arī pēc cīņas varu redzēt, ka viņš ļoti pārdzīvo, ka viņš zaudēja. Nu, varēja redzēt, ka viņam, es varu, ka viss ir uzreidā tā, bet viņam sajā varēja redzēt, nu, ka viņš ir tāds kompetitors. Tiks, bet es jau nenāks par sliktu tagad nākamajā cīņā? Nu, kas kad tieši? Viņš būs pārāk uzvilkts? Nu, nē, es domāju, ka viņš būs pārāk uzvilkts. Es vienkārši domāju, ka viņš ekstra pulls ieliks, lai nezaudātu šo cīņu. Bet es nu, nezinu. Bet var arī pārdekt. Manuprāt, šī cīņa ir pat nedaudz tāds kointos. Manuprāt, ceru, ka Jānis, manuprāt, viņš ir favorīts, bet nevajadzētu koeficientam būt tik mazam. Es redzu value uz Mercieru. Nu, es redzu vēl lielāku value nākamajā cīņā, kur cīnās Jeffs Neils 11-2 pret Nico Price 13-2. Kā welterweight par tulkojot latviski? Welterweight pusvieglais. Pusvieglais svars, laikam. Nu, lai tulko tie, kam jātulko, mēs paliekam pēc akciju welterweight. Bauds. Un Neils, ASV cīkstons. Normāli, arī slēdz nevelti, viņam ir tērauda dūras kļičku, bija, man liekas. Hands of steel vai kaut kas tam līdzīgs. Viņš ar Dana White Contender sērijās parādījās pirms gada, manuprāt, tikai diezgan nesen. Un viņš jau reizdīs, cik cīņas tev tur nav pievērts? Trīs. Labi blociņā. Trīs. Nu, UFC trīs. Nu, trīs cīņas jau reizdīs. Un 3-0. Jā, un 3-0. Nico Price diezgan labs pretinieks, liels labs pārbaudījums viņam. Nico Price tāds čals, kas vienkārši izvalk no Buru cepurs, lai kaut ko, viņam pēdējā cīņa nemaldos bija pret Tim Means, kur viņš visu cīņu, viņš reāli zaudēja, un trešā raundā viņš vienkārši no kurienes izvilka kaut kāds aperkats vai huksas bija. Viņam ir aperkats diezgan. Viņš vienkārši nakautēja Means tā, ka viņš krītot pat savu savaino kāju, man liekas, kaut ko pārāk kājā nokrītot kā guma. Jo, nu tas ir, Price ir arī nakautu džeks, 9 no 13 uzvarām ir ar nakautiem, 8 cīņas UFC. Nu, izskatās, ka šī būs viena no tām cīņām, kur būs nopietni mahāšanās kājās stāvot. Nu, vismaz uz to velk, jo pirmkārt arī Nīlam ir diezgan laba takedown aizsardzība. Nav viņu tik viegli dabūt lejā viņš, un viņš ar tam savām rokām. Turpēc. Es piekrītu, jā, bet es baigi nerast to cīņu partrie godīgi. Man šķiekās no viņiem aizvest čučēt ļoti iespējams. Kāds tīkai jau tur būs. Nu, ot, un koeficienti uz Nīlu 1,36 uz Price 3,2. Vai otrādi? Nē. Nīls ir favorīts. Jep, 1,36, nereāls. Pārāk liels. Un Price 3,2. Pārāk liels, ņemt vērā, cik Price'am ir cīņas UFC un cik Nīlam. Nu, Nīls nav mazliet Ngannou tipa sahaipots? Es domāju, ka viņš ir sahaipots, par viņu nerunā pietiekam daudz. Viņam vajadzētu uzvarēt šo cīņu, bet kā jau es teicu, Nico Price ir tās čalītes, kas vienkārši ir pārsteigta no kurienes. Viņam daudz cīņas var pastīties YouTube vai kaut kur viņš vienkārši zaudē cīņu, viņš cīnās līdz pēdējiem, viņš pēkšņi vienkārši kaut ko no kurienes izmet un viņi ir nakaut. Bet es neredzu to notiekam šajā reizē, tāpēc. Bet, nu, varbūt, ja kādam interesē, un droši vien pirms pašas cīņas būs pieejama arī tie saucamie, nu, prop beti, kur, nu, var pameklēt kaut kādas value citās lietās, piemēram, ka cīņa nebūs visus raundus, visus trīs raundus. Jā, tā ir labi, zem 2,5 raundi. Jo. Nu, ka nebūs decisions. Nu, ot, jo te izskatās, ka, nu, šī vizuāli pastoties abas džeks pirms tam, tur ir tā diezgan wild tā cīņa varētu būt, un visticamāk viņa nebūs taktiska un noteikti ne uz zemes. Pavisam noteikti tā varētu būt, jā. Vakara co-main events. Jei. Chris Cyborg pret Felicia Spencer. Cyborgai tagad vai nekad? Es nezinu, ar ko sākt pilnīgi. Nu, visi, protams, gaika Cyborg vinnēs, un tas arī notiks, visticamāk. Es neredzu, ka tā Spencers jaunkundze spēs kaut ko izdarīt. Viņai viena cīņa UFC, 7-0 rekords nemaldos, jā. Ar knockout nav vinnēs, visvairāk uzvars ar submission. Ja nemaldos, pat ir naked choke, tas bija. Pēdējās trīs cīņas ir naked. Runāsim atklāt. Es ne... Tu nevari izčaukot Cyborg. Nē, es ne 99% pāri, ne, es pateikšu 100% pāri, es zemeslods netic, ka Cyborg vienkārši tiks izžinaukt, tur ir naked choke. Pirmkārt, nav kakls, ko izžinaukt. Bet
Nu, nē, šis ir, es redzu, ka Cyborga saspiežu Tomātu Bundžu un soļo tālāk un Raimašu par Tamandu Nunes. Pirmā raunda nakauts? Fuck it, jā. Bet reāli, bet ja Cyborga zaudē šo cīņu, tas nav divīzijas beigas vienkārši? Jo kādi jēg tur kaut ko? Ļoti, nu es jau par to pagājušās nav spārnājumu. Ko tad tu iedosi? Spenceri Nunesai, lai viņu izsit viņu caur sienu? Nu tieši tā, nu es saku, mēs pagājušās tam pieskārāmies nedaudz tā divīzija sievietēm vienkārši ir pārāk sakla. Nu, tur nav, nav vispār nevien. Nav kur satiķēt to visu kopā, vienkārši viņiem vajag, lai Cyborg vinnē šo cīņu. Viņi arī vinnēs. Nu, nav sieviešu cīņās tik daudz sievietes, kas var Cyborg vinnēt. Viņas ir ļoti, ļoti maz. Nu, ir kas var kompītot ar viņu, sacensties. Es neredzu, ka šī sieviete to izdara. Nu, viena, kas to varēja izdarīt, to izdarīja. Tagad, kas Kormie teica, ka viņš likt uz Nunes, ja viņš kautos pret Cejudo? Bispings. Bet tie, kā piesaucām Cejudo pret Jā, īstenam, mēs pagājušajā reizē runājām, ka tu teici, ka varētu Nunes pret Cejudo, saka, tas vēl smējos, un jā, pēc pāris dienām reāli bija. Pats Cejudo reāli to pateica. Un viņš pats pierakstīs Twitterī, vai kaut kur bija, ka viņš izsauca Amanda Nunes. Bet, nu jā. Cyborg pirmajā raundā ātrs nakauts. Nezinu, ja Nu, es nezinu, pirmajā vai kurā, bet es nerakstāju cīņu pēc... Nu, var būt pēc punktiem, bet es nezinu, es teikšu atklāt, es Spencer neesmu skatījies viņas cīņas un tā tālāk, bet es vienkārši neredzu, kā viņa uzvar šo cīņu. Es paredzu principā, ka būs visticamāk Nunesas Cyborgas cīņas atkārtojums, tikai, nu, Cyborg šajā cīņā uzvarēs. Un pirmkārt, nevajag aizmirst Cyborgu zaudējis, un pat, es domāju, viņa... Nu, Spencers... Kundze dabūs, es domāju, ierīt Cyborgs dusmas iespējams. Nu, betting marketā tur nav nekā interesanta. Cyborg ir 1,16, Spencer 5,55. Nu, tikai vienīgi, kad kaut kāda ātrojas nakauts ir pieejams kaut kas par ātro nakauts. Es domāju, pat uz to ātro nakauts ir smieklīgs koeficients. Nu, visticamāk, šai nav. Šis ir vienkārši liels pās. Ejiet garām šitam, aiziet uzpīpēt, iedzert kafiju. Kā reiz Pasties atkārtojumā vienkārši pēc tam. Cerams, ka nevilksies kā pagājušais events, un kad Cyborg ar Spenceru necīnīsies jau 7:30 no rīta. un jā, nu, main events, titula cīņa. Max Holloways 20-40, Frankijs Edgars 23-6. Ko? Kas? Ko? Ko tu teici? Ko tad? 23-6. 23-6. Mm. Es nemāku runāt, bet nu, tas jā, cits stāsts. Jā, es runā pie vēl. Bet jā, Max Holloways, Frankijs Edgars. Kur, cik reizes jau mēģināju šo cīņu organizēt? Trešais šeit būs? Es neatšu, bet ne pirmā reize, jā. Šī nav pirmā reize, ko viņi mēģinu uztaisīt. Nu, ot, vakar galvenā cīņa. Holloways. Nesadžinkso. Vēl visur notika, vēl var kāds paslīdēts banānu mizes. Nu, tā pirtī, aiz vadiem. Kas arī nebūtu pirmā reize. Aiz podcastu mikrofonu vadiem aizsirdē. Jā, un. Es pirms, kad to cīņa nauncu, es domāju, ka, nu, nav arī Holloways ticamāk diezgan pārliecis no Španijas, bet kaut kā jau vairāk to cīņu domāju, jo vairāk es tā kā Frenkiem dod maz iespēju. Tev ir koeficienti pierakstīt? Jā, yep. Holloways ir ļoti liels favorīts. 1,26, Frenkijs 3,95. Nu. Ok, tas ir ļoti liels koeficients Frenkijs. Es neredzu, ka Frenkijs vinnā. Lai Frenkijs vinnāt, viņam vajadzētu... Viņam vajag takedowns taisīt no top control, mēģināt kaut ko izdarīt, bet es neredzu īsti, ka viņš to ar Holloway izdara. Viņam vajag savu boxing ar chain wrestling salikt kopā. Nu, ot, tas ir tas, ko arī lielākā daļa insaideru un analītiķi ir izteikušies, ka nu, Frenkijs ir īsts MMA cīkstons. Viņš ir tā kā tīrs MMA cīkstons, jo viņam ir viss ir viņa arsenālā. Un ka viņam ir jāiet pēc tā MMA piegājiena vienkārši. Kājās augšā, no kājām atpakaļ uzreiz boksā. Nu, visu laiku jāmaina tie līmeņi un jāuzbrūk no visām iespējamajiem virzieniem, lai Holloways nespēja norēģēt. Jo, Holloways ir featherweight karals. Šobrīd jā, viennozīmīgi. Un, starp citu, es biju pārsteigts, godu vārds, es tā baigi, man parasti cilvēku vecumiem slīdzi nesakojas, man tik stāv divi, ka... Holloways ir nereāli jauns. Viņš ir nereāli jauns, viņš ir 27 gadi tikai. Viņš ir nereāli jauns. Viņš cīnās UFC jau kopš pampērēm, manuprāt. Viņš jau, savu ziņā, kā veterāns gandrīz jau, bet viņam ir tikai 27 gadi. Bet, un, kas vēl ir interesanti, Holloways ir Holloway'am UFC, viņš ir visā UFC visvairāk significant strikes izdarījis. Jā, yep. Un Frenkijs ir ceturtais. Un Frenkijs ir ceturtais. Maksam ir 1808, un Frenkijam ir 1463. Kā viņi abi ir top jack, kas var trāpīt.
Bet es saku, es neredzu, ka Frenkijs to izdara godīgi. Kaut gan Holovejs sen nav cīnījies ar tādu wrestleru kā Frenkijs. Ortega viņa, manuprāt, divreiz nogāza Holovej. Jā. Nu, bet es domāju, ka viņš arī gaida no Frenkija to. Es domāju, viņš arī sagatavosies vairāk tam. Un, es pat teiktu, ka Holovejs varētu kādā 4. raundā, 3. 4. raundā kaut kā tikai jau dabūt. Bet no betting skatu punktu es arī šo cīnu neaiztiktu, jo nu, nav values uz Holovej liels. Nu, nē, uz Holovej vispār nav vēl. Nu, 1,26 ir tā, ja tu gribi pārsteigumā sēdēt un zaudēt nav. Tas ir tā kā mēs Dilašaus pret Cejudo. Nu, tu vienkārši pēc... Cik kādi tā cīņa beidzās, ko tas... Es par neatsvaru minūti pagājās. Nu, kaut kas bija, un mēs vienkārši visi sēžam vaļā mutējām. What the... Kas bija tas? Nu, vat, jo šeit tieši tāpat var notikt, ja tu bekosi Holovej, visticamāk. Jo Frenkijs Edgars noteikti sāks ļoti aktīvi. Tas ir viņa stilā sākt aktīvi, bet Holovejs tāpat laikā bieži vien sāk ļoti lēni. Viņš iztausta, viņš paskatās, nomēra, un tad sāk, viņš par to Ortegu, viņš tieši tā arī cīnījās. Redzam, viņš par to Ortegam pāris lietas iemācīja cīnas laikā? Nu. Es neatceros tieši kā tā kombinācija, bet Ortega kaut ko darīja, un viņš parādīja, nē, nolēd rokas, dar šitā. Es neatceros, ko viņš īstrādīja, bet tas bija tik bēdās, vienkārši, ka es domāju, ak, mans Dievs. Tu jau tā viņam boksēs seju nost, un tu viņam vēl iemāc pāris lietas. Nu, vod, bet Frenkijs, starp citu, Frenkijam ir ilgākais cīņas laiks UFC vēsturē. Viņš ir pāri pa 6 stundām cīnījies. Frenkijs ir UFC Rockies. Tā teikt, viņš jau bija lightweight čempions. Jā, viņš teikt, nogājas lejā savā, tā teikt, dabīgākā svarā, jo viņš bija lightweight čempions, viņš bija ļoti mazs priekš tās divīzijas. Un viņam bieži bija tā, ka viņš cīņas sākuma tur dabūt, bet viņš ar tāds ļoti ar sirdi līdz cīņas beigām iekšā, viņš nekad neparodās, viņš nepiekūst, un viņš vienkārši līdz beigām iet un bieži uzvaru izgraindot tās uzvaras. Tāpēc es viņu nenorakstīšu, zin kā, es nenorakstīšu, viņš tomēr ir ar tik lielu pieredzi un Nav jau viņš tik slikts, okay, viņu Ortega izslēdz diezgan brutā, bet nav jau viņam tie zaudējumi arī tādi, lai viņu norakstītu uzreiz. Viņš ir vecs vienīgi, viņš viennozīmīgi ir. Tā, ka, nu, viņš ir īsāks arī, ko daudz izsēd, bet labi, kad Frenkijs nav bijis īsāks. Faktors, tas arī spēlēs faktors. Bet visticamāk, viņš vienmēr pārsvarē ir īsāks par saviem pretiniekiem. Un ja te ir droši vien stāsts par to, vai Holovejs izmantos kājas pietiekam daudz. Jo tas ir tas viens no galvenajiem arī viņa. Nu, priekšrocībām augumu parametros, ka viņš varētu ar kājām strādāt. Es domāju, ka viņš vairāk boksēs, tīri savu distanci turēs ar rokām, es domāju. Un. Es domāju, Frank, nu, kā jūs teicu, Frenkijam ir takedown jāatbūt. Ņems uz wrestlings jāatbūt, lai uzvarētu šo cīņu, bet es īsti neredzu, ka viņš 5 raundus varēs Holovej vienkārši tā izgrendot ar saviem takedowniem. Es kaut kā... Nu, abiem kopā Pa visiem, protams, Frenkiem tas ir vairāk bijis, bet abiem kopā ir 10 Fight of the Night cīņas, kas arī iepriecinietu, es pavadīšu ilgu laiku naktī nomodā un gaidu pēdējo cīņu. Nav garantija, bet es tieši tagad tikko padomāju, varbūt, ja riktīgi gribas uzlikt uz Frenki Edgaru, tad ir jāliek uz pirmā raunda uzvaru. Jo es domāju, tur būs, seši koeficients varētu būt, es domāju. Vairāk pat, es domāju. Nu, ja pat tīros viņu, ja tīru viņu uzvaru 4, jā, tad es domāju, ka vairāk. Uz pirmā raunda uzvaru, jo tas nav nereāli. Ja viņa uzvara ir reāla, pirmais raunds, viņš būs 100 punktu aktīvāks par maksu. 100 punktu. Jo viņš ir viens no tiem, kas var salasīt tos ātros punktus. Nu, no sērijas, ja citi ir tādi, kas... Nu, John Jones arī tā cīnās pēc būtības. Viņš sāk, nu, tur... Mierīgi, un tad pārņem iniciatīvu. 5 raundi. Bet Frenkijs ir tas, kurš var iznākt, sākt mahāties, un tev, tu vienā brīdī attopies, ka jau klausies, viņš tos pirmos divus raundus varētu arī actually vinnēt, un tad tu sāc ar viņu cīnīties. Es neredzu, kā Frenkijs to cīņu vinnē priekšlaicīgi patiesībā. Ja viņš, manuprāt, ja viņš uzvarēs, tas būs pēc punktiem. Nu, tad ir divas likmes. Vai nu Frenkija pirmā raunda, Frenkijs nakautē pirmajā raundā, kas ir nereāli liels koeficients, kur var, nu, jautrībai, kāpēc neiet tev galvas. Holovejs arī nav pazīstams, zin kā, ar savu knockout power smagajām rokām, viņš tev novalkā volume, tā teikt. Jā. Viņš daudz sitiens izdara, un viņš vienkārši to novalkā, un tad tu kādā trešā. Es varu redzēt, ka varbūt Holovejs kādā trešā raundā ar tika jau vinnē, arī pēc punktiem. Manuprāt, kaut kas tāds varētu būt. Nu, man te būtu interesanti divas. Pirmā raunda knockouts Frenkiem Edgaram.
nu, actions, vienkārši actions. Kāpēc ne? Un otra, ka cīņa iet visu distanci. Nu, tas, nu, ka tas manuprāt, tas ir reālāk, jā. Un pa lielam, nu, jā, es tā darītu, varbūt tas nav no sērijas, es varu divus zaudējošus ševeņus paņemt, jā, bet, nu, tā tās lietas strādā bettingā, un tas, jo pat tīro likta, man liekas, ir tāds baigies besakas. Nē, nav īsti jāgas, un pieņemsim arī Holovejs ar Aldo, kad cīnījās, viņš Aldo finišoja kurā trešā raundā, kurš raunds bija. Un viņš arī viņš novalkā, Aldo ir pazīstams to, ka viņš piekūst pēdējos raundos. Viņš to redz par daudziem parādīja, par Lamasu, pret nenosaukšu apgrindus, bet visiem viņš tos pirmos 2-3 raundus nocīnās normāli, un tad viņš sāk nedaudz lēnāks, palikt lēnāks, un tur arī Holovejs reāli pārņēma tu iniciatīvu, tā ka, nu, gājus finišu, bet es neredzu Frenkī, ka viņš to paši izdarīs. Interesanti cīņa katrā ziņā. Šis events tāds diezgan pliekans ir, tās cīņas varbūt nav tik, tie cīņas varbūt nav visiem tik pazīstami un neliekas tik interesanti, bet main events, jā, es teikšu Holovejs pēc punktiem vai trešā raunda tikai jau. Atgriežoties atpakaļ, Cyborg pret Spencer, Cyborg vienbalsīgi. Jā, pirmais raunds. Bez variantiem. Nils pret Price. Šis ir tough one. Nils ir favorīts, bet es nezinu, vai es uz viņu līgtu. Es, manuprāt, izlēšos. Bet lai iet Nils. Mercier pret Tsarukyanu. Tsarukyans, bet arī es ļoti kaut kā skeptiski skatos šiem likmēm. Kaut kas tur, kaut kas aizdomīgs viņās ir. Kāds no underdogiem vinnēs, es tikai nezinu, kurš. Barrio pret Jotko. Jotko. Barrio, es teikšu. Kas man ir jāpiemina, ka Jotko esot sporta psihologa nolīdzes. Kas varbūt viņam palīdzēs šajā cīņā. Jo, kā jau es teicu, viņam kaut kādas mentāls problēmas bija, ka viņš mēdz cīņās padoties nedaudz. Tāpēc varbūt viņš to ir izlabojis. Un, ja that's the case, tad es redzu, ka viņš var šo cīņu uzvarēt. Bet es lieku uz otru. Barrio. Nu, kaut kā tā. Tas arī būtu viss par UFC 240. Tu pirms ierakstu pieminēji, ka kādu nākamo eventu, kurš tas ir, un par iespēju podcastu sarunāt UFC cīkstam, kurš tur cīnīsies. Jā, ietīzo. Tas ir Nazrats Hakparasts. Nezinu, vai jūs esat par viņu dzirdējuši, bet viņš ar tādām lielajiem viļņiem sāk ierasties, jo viņam trīs cīņas jau bijušas. Viņš ir īsmā jaunā, es nezinu, vēl projām, gan jau jaunākais cīkstons no Eiropas, kas ir. Cik jau ir gan? Tagad, manuprāt, 22. Viņa parakstīja, viņam bija 21 vai 20. Tas ir jauns. 20. Jā. Un tajā brīdī, ka viņa parakstīja, viņš bija jaunākais. Viņš vēl projām to savu Instagramā tur. Tad es pieņem, ka varbūt vēl tas ir tā. Un viņš ir trešā cīno beigām, aiz ko main event, tas ir, manuprāt, diezgan augstveicam. Kurš events? Kurš events? Tas ir nākamais arī ir, man šķiet, jā. Tas būtu kaut kāda fight nights, tad tiem redzot. Jā, un pavisam iespējams, mēs varam apvaicāties, varbūt viņš varam mums sazinīties, kaut ko pastāstīt, kā viņam iet treni nometnē. Viņš arī Kanādā trenējās, tur pat kur Mercieris, varētu būt, ka viņi kopā gatavojās patiesībā. Jā. Varbūt klausītājiem būtu tieši interesanti. Varbūt var iemest kāds, kurš ir tik tālu noklausījies, un viņam ir interesanti to izdzirdēt kaut kādus savus jautājumus vai kaut ko tādu. Ja mēs sarunāsim, tad mēs izskatīsim iespēju pavaicāt mierīgi, to arī. Es domāju, ka jā. Arī viņam visādi citādi, es domāju, ka mēs varam vilkt strīpu pāri, nē, bet likt punktu šai epizodei. No sirds iesaku. Kas ar John Jones noteikti? Nu, kas ar John Jones? Nu, atkal tā es sūdzu. tavs iecienītājs. Love of your life. Atkal tā es mēsls un liek. Es tā nedomāju. Un liek viesmīles. Es no gaišās puses šoreiz sievietes mums nebija stāvoklī, kurē viņš kaut ko izdarīja. Viņš progresē. Jā, tā ir ļoti. Nenosodu viņu. Galīgi. Bet sievi uzrakstījusi, tā viesmīle uzrakstījusi, ka he slapped my pussy. Amin, ko? Tu neredzi, ka kāds varbūt cenš izmantot, viņas likt to slavu savā labā? Nezinu, es neesmu tiesnes. Kaut gan viņš esot ietvītojis, pēc tam, ka viņam nav nekāda problēma. Nu, kad tur nekas nav pavirzījies uz priekšu vai arī netaisās virzīties. Es nezinu, vienmēr sakot, ir mazliet skumji, ka viņa tajā iekuļas, jo tas... Es domāju, ka izmanto viņu slikto reputāciju pret viņu ļoti bieži. Es viņu neaizstāvu, viņš noteikti ir fuck ups, un viņam nebūtu jābūt strip klubā.
Nu jā, tieši tā. Tev, nu, precētam. Tieši tā, zinot to tavu nu, arī reputāciju un tavu stāvokli, ģimenes un vispārējo, tev nevajadzētu nu, uz tām vietām iet prieš, kam tu ej? Nu, kas tev... Bet kaut kā tas ir tāpat kā ar mūsu vietējiem atlētiem, kas arī ir 100 miljonu atlēti, bet sakaujās dzimtās pilsētas kaut kādā bārā. Zaļumbala? Jā, nu... Nā, nu es, nu, es nesaprotu. Es to nesaprotu, man nesaprast. Es... Nu, okay, runāt atklāt, es neredzu, ka John Jones iet striptīs klubā un sāk žņaukt vienkārši kaut kādu oficiantu. Nu, come on. Nu, jā. Lai nu kāds tur dzīvnieks, savage, wild man, viņš ir, es neredzu, ka viņš kaut ko tik stulbu dar, tāpēc es domāju, ka tas ir nedaudz uzpūsts, manuprāt. Bet, nu, nedaudz par labākām lietām, kas ir ar UFC notikušas un kas liecina par to, ka šīs līga un šīs cīņu sports aug arvien lielāk, ir plašāks un lielāks ir tas, ka ESPN, tā ESPY balva, tagad ir UFC gada cīkstones arī ir. Mm-hmm. Līdz šim bija tikai gada cīkstones, kur bija kopā ar boksu, un tur, kas tur bija, John Jones, viņu innējis bija, man liekas, nē, John Jones pat nebija, man liekas, viņu innējis. Mighty Mouse, Connors, Ronda Rousey bija, un tagad Cormier ir dabūjis pirmo UFC gada cīkstoņu balvu, un kas ir pozitīvi, ka tas tiek novērtēts jau ārpus, teiksim, savā kategorijā. Baddest man on the planet ir jābūt MMA cīkstonim. Jo, nu, ja tu saliec, tu viņus visus vienā maisā, kolizējā iemet, nu, come on. MMA cīkstoņi ir well-rounded, viņi ir visur labi, gan kājās, gan zemē, un tur, nezinu, nu, iest tam boksaram kājās un nogāzīs. Tīri, ja mēs skatāmies no tādu skatu punktu, es domāju, ka tam baddest man on the planet ir jābūt MMA fighterim. Un vēl viena lieta, ko es biju pieminēt, Uraja Fabers ir back Fabers. Kā ir labāk, Fabers vai Faber? Fabers gan jau. Fabers? Nu, angliski es runāju Faber, bet... Fabers? Nu, Fabers. Beidz nu, izķengāt viņu vārdu. Ar blīkšķi atgriezās dominants pirmais rauns. Viņš cīnījās pat savā ziņā ar tādu savu jaunāku versiju kaut kādu. Ricky Simons. Jā, bet es redzēju, ka viņš to cīņu uzvaru. Jūs... Zin, ko man Ricky Simons atgādināja? Narcos bija Limons. Limon, jā. Trākais lojālais Limons, bet man reāli atgādināja. Bet mēs pagājušu reizē runājam par Faber, ka viņš atgriežas, un mēs tieši runājam, ka viņš to šeit izvēlās pats savu, nu, viņš ir kompānijas vīrs, un viņš, viņam, es domāju, ka viņam vienkārši iemeta kaut ko, un ņem šito, es domāju, viņš pateica, es gribu atgriezties, es gribu kādu no šiem, iedodiet man iedevu, un viņš arī, gadījumā neizsauc kaut ko, Sehudo neizsauc kaut ko. Sehudo, davai, aiziet, nē, aiziet. Nu labi, beidz es ticamāk, Sehudo viņam iedod. Kāds vispār Sehudo? Ko? Es nezinu. Nu, netaču. Protams, Sehudo uzvarē, bet kā viņš nav pelnījis to cīņu, ko viņš tagad nokāp no dīvāna, atgriežās jā, no retirement, vinēja Simonu, un tagad, dodiet man cīnties par titulu. What the fuck are here? Nē. Nu, nē. Jā. Pagaid, kurš vēl te prasīja tituls? Un Dēna pateica? Ah, nē, jā. Nu, Dēna pateica, ka nedošot Sempieru. Sempieram nedos pret Khabib cīnīties. Nu, tāpēc, ka tas arī būtu diezgan, tas būtu tikpat random. Nu, nē, nav vajadzības. Tur ir pietiekami daudz kontenderu tajā divīzijā, lai Sempieras, ko viņš tur Ferguson pārsteigs, pies viņam priekšā. Nē, nu, pēc tam varbūt kaut kad rusaisīt, ja Sempieras nebūs jau vēl tikpat vecs kā piramīdes, bet nē. Masvidals prasa title shot. Nezinu, viņš var padebatēt, viņš ir viņu pelnījis vai nē. Bet es gribu redzēt, jā. Nu, tā būtu aizraujoša titulcīņa. Jā, bet būs interesanti, ja Colby's vinnēs. Colby's Covingtons ar Lawler, viņš jau bija interim čempions. Lai kā man arī nesimpatizēja, bet nu, viņš, manuprāt, ir pelnījis to nākamo cīņu par strepu, bet viņš ar Masvidalu labu čom ir. Es vienīgi nezinu, kā viņš, ja viņš uzvar jūs, nezinu, kā viņam pēc tam tur. Sakaujās parking lotā. Jā, man liekas, Masvidals tās čals, kurš viņam vienalga, viņš ir abi iesim nopelnīt un draudzība atlicis nu, mēlā uz jā, viņi jau par to esot arī runa, par to daudz tā kā spekulē, nu kas tad būtu, jā, ja viņi iet, nu kā. Nu, tev viņš asociējās ar tādu, kurš nu, cīkst... necīnšos, viņš mans draugs. Nu jā, nu nē, nu, viņi ir cīksto, viņi abi cīnīsies. Viņi tās atpildē no Kubas kaut kāda traktora kamerā uz Ameriku, tāpēc es šaubos, ka viņi... tas daudz ko. Nē, tā nebūs problēma Masvidalam. Nu labi, viss pietiek vārīties. Pietiek. Mēs jau te pār pusi stundu laižam un tiekamies nākamajā epizodē, skatāmies cīņas un tad jau pīsiņš out. Peace. Sekojiet visos tīklos un podcastu aplikācijās un YouTube'os un kur nekur. Un kaut kā tā. Dai, čau!